Liekas šogad kokus stāda visi. Vieni, lai aizstātu tos, kas tiks nozāģēti, lai uzceltu jauno slimnīcu. Citi, lai apzuļamotu savu teritoriju. Bet citi, lai paustu protestu. 1. maijā iniciatīvas grupa, kas sastāv no Talsas sociāldemokrātiem un Latvijas zaļās kustības biedriem, blakus 2005. Gada janvāra vētrā nolaustajai soda priedei dēstīja jaunu priedi. Šai akcijai gan neesot saistībā ar Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas koku stādīšanu. Stādīšana bija ieplānota jau mūsu pagājušā gada novembrī, kad mēs šeit rīkojam savus protestu sanāksmes un formas pret slimnīcu taiskaitā, jo kā zināms, slimnīcas būvniecības rezultātā šī kultūras vēsturiskā vieta var tikt apdraudēta un varbūt pat jau ir nolemts viņu kaut kādā veidā likvidēt vai iznīcināt. To mēs diemžēl nezinām, jo mums nekādas, teiksim, informācijas par šī projekta ietekmi arī uz šo objektu nav. Bet, katrā ziņā es domāju, ka tam nav nekāda saistība ar to, ko darīs Ventspils slimnīca. Lai gan koku plānot stādīt bija jau novembrī, tā dēstīšana nav tikusi saskaņota ar pašvaldību. Neesam kategoriski pret, bet pirms šādas darbības jebkurā gadījumā vajadzēja saskaņot ar Talsu novada pašvaldības ainavu arhitektu, un kas diemžēl nebija izdarīt. Līdz ar to arī ir sastādīts akts, bija gan pašvaldības policija, gan zaļumsaimniecības komisija. Un ainavu arhitekts sagatavo aktu saistībā ar to, kad ir tāda patvaļīga darbība notikusi. Koka stādītāji gan uzskata, ka nav rīkojušies pretlikumīgi. Jo šī vieta kā kultūra, vēsturiskas objekts ir jau zināma un viņa ir reģistrēta. Un līdz ar to mēs, tā teikt, kādā jaunā teritorijā jauns koks nestādā, mēs tikai turpinam šo tradīciju šī pašā vietā, kur ir priede. Ja būs tiesvedība, mēs cīnīsimies katrā ziņā par. Priedīte ārā netikšot rakta, par to turpmāk rūpi turēšot tās stādītāji. Nenoliedzot, ka šī akcija ir arī protests. Kā es minēju iepriekš, šī piemiņas vietas saglabāšana, bet arī protests tādā nozīmē, ka ja šī vieta tiks atstāta, jeb ieplānota apļa vidū, tad skaidrs, ka tas ir pilnīgi nepieņemam no jebkura viedokļa. No morāls, no kultūras, no vēstures, no tīri varbūt arī pat tehnisko risinājumu viedokļa, ka šāds kultūras objekts tiek atstāts kaut kur aplim vidū. Kā tas ir kaut kur izskanējis? Es nezinu, varbūt, ka tas tā nebūs, bet vismaz pagājušā gadā sarunās mums domas vadība teica, ka tāds projekts ir šai vietai. Lai viņi neiznīcinātu, faktiski es uzskatu, ka tā ir iznīcināšana, bet viņi uzskata, ka tas būs tāds labs risinājums, kā saglabāt sodu priedu un atkal uztaisīt kārtējo apli Talsos. Jānis Matulis uzsver, ka priedes stādīšanas mērķis ir saglabāt soda priedes vēsturisko laukumu, un jaunā priede būs kā turpinājums nolaustajai soda priedei. Paula Negriba, Kaspars Virkziņš, Talsu televīzija.